Sveiki visiem, dārgie draugi! Es pat nezinu, ar ko sākt, jo nu jau kāds mēnesis vai pat vairāk ir pagājušas, kopš biju izlaidis savu pēdējā video. Biju domāju paņemt pauzi, to es arī izdarīju, bet nepaziņojot par to jums. Es domāju, arī kādam tas netraucēja, jo īsti nekā tam nopietni es vēl nedarīju, bet tagad es domāju atsākšu visu un lai to vienkārši, nu nezinu, tādu tā kā savu atnākšanu atpakaļ. Domāju izlozēt vienu spēli. Šī spēle ir Guns of Icarus Online. Tagad, kā redzat, esmu tajā menu. Jā. Īsumā tādu pastāstīšu, kāpēc es izlozēju tādu. Kā jūs zināt, es tagad tieši Steamā ir tas Holiday Sale. Un es domāju, nu, iekāru spēli. Viņa bija diezgan lēta, domāju, man viņa jau sen jau bija iekārota, bet tagad atcerējos, un bija tāda iespēja, ka viņu nopirkšu. Nu, nopirku. Bet pirms nopirkšanas es tā kā pamanīju, ka tur ir 4 pakā. Tas daudz lētāk sanāk, kā reiz draugam paņēma un vēl vienam, un paliek viens gifts pāri. Un es domāju, ka tomēr to giftu izlozēšu. Nu, lai būtu arī jautrāk jums, un es nezinu, būs tāda iespēja, ko paspēlēt ar mums. Tad, jā. Es arī domāju šo spēli filmēt, nu, nav tā kā let's play, bet for fun un tāda. Kas jums, jā, tāda gifts, Guns of Icarus, jā, diezgan bez plāna es runāju, jo tāda spontāna ideja, bet, nu, jā, un mikrofons arī diezgan čergs, bet, nu, tagad nav iespējas dabūt citu. Un, jā, tāda, kas jums ir jāizdara, lai piedalītos izlozē? Viss ir diezgan vienkārši. Jāuzspiešu laiku zem video, zem šī video subscribe un jāiekomentē, ka jūs piedaloties. Un vēl komentārā jāatstāja savus Steam niks, lai, nu, lai kad es izlozēšu un piemēram tas būsiet jūs, lai tur nav jāčiprājās 3 dienas vai, es nezinu, cik tur ir dienas, kamēr ar jums sazināšos, kamēr gift varbūt atkal jāpārlozē vienkāršāk tā. Jūs ierakstat komentārā, ka piedaloties, atstājat savu Steam niku, lai, jā, obligāti, lai piedalītos izlozē, jābūt Steamā akontam, jo savādāks nekādi īt nevarēšu jums to spēli iedot, un, jā, un vēl jāuzspiež laiks zem šī video un subscribe. Tādu tu arī pamēģināšu arī parādīt tādu nelielu ieskatu, kas šī par spēli. Es nezinu, lagos nelagos, bet ir nelagos, tad šī video nebūs. Ui, ja lagos šī video nebūs, un tādu. Šeit ir tāda iespēja, paga, exit. Tad ir arī 3 klases ir. Tas gunners, kas šauj no strokiem, engineers, parasti spēlē ir viens gunners, viens kapteins un divi inženieri, jo inženieram ir ļoti daudz kas jālabo un ir ļoti sīva kaujotot ar vienu inženieru neizvilks, un vēl ir kapteins, kas vada kuģi. Bet nu es spēlēju par gunneri, jo nezinu, ar kapteini man kaut kā nesanāk vadīt, arī man ļoti sanāk, ka visi lamāsies, es pat nemaz negribu mēģināt, jo cik ir pieredzes no pārējām spēlēm, man nemaz nepalīdz. Un tagad jā, rekordus nesaprotu, kāpēc tā sanāk, bet man iemeta tur, kur ir jau gunneris. Hello. Communities ir diezgan patīkams. Nu jā, tagad mēs sāksim spēli ar 2 gunneriem, domāju, nu te 2-2 arī nekā īpaši nav, bet cerams, kā inženieris būs labs. Tad arī redzēsim, lagos vai nelagos man. Šai spēlē vēl solot, ka būs ļoti interesants updates, jeb kā pa frakcijām, tur sliktie, labi. Nu, neteiksim, ka sliktie, labi, bet tur būs, piemēram, nu, savādāk, tur kaut kādi tur daudzas frakcijas, kas varēs karot savā starpā. Un, jā, nē, diezgan nelagos, domāju. Labi, tagad iekārusies. Jā, nu, tagad arī kā spēle tikko sākās iekārās. Nemaz tik traki nav, vai es nezinu. Nu tā, it kā traki nav, bet jā, ielago it pa laikam, bet nu tā, rekur arī tādas to puškas, kugis šitāds, nu diržadis drīzāk. Bet nu es kāpšu augšā, jo tur parasti gunneri sēšu. Un jā, es nezinu, par ko pastāstīt. Būtu jau jautrāk, ka es ar vēl kaut ko spēlētu, bet tad mans draugs jau tur ir pazudis. Tā. Opā, mans uguns metās. Te ir ļoti daudz veidu, visādu veidu priekš visādiem tur pričindāliem. Tā, ielagoju, nu neko es nevaru izdarīt, es vienkārši mēģinu
izveidot tādu nelielu ieskatu uz spēli. Man arī, kad nefilmēju, ielagu, bet, nu, spēle ir spēle, man viņu patīk spēlēt, viņu var, un diži tas man netraucē, bet, nu, tagad ir diezgan liels slāks. Diezgan liels slāks. O, Jēzus, nu jā, mēs iebraucām lokācijā, kur ir kaut kādi kalniem visi sāk lādēties. Jā, tā. Gatavojamies cīņai, ak, Jēzus, šitie arī mākoņi iebrauc, viņi visas enžinus lauž, un opa, reku pretnieks ir, tad atzīmēsim viņu. Opa, atzīmējām. Un mums metais gatavs. Nu, braucam tieši uz viņu, nu. Man uguns metais nedevilgs tik tālu. Braucam. O, jā, dāvilka, dāvilka. Un jā, šādas tad tādas cīņas ir arī, kur četri kuģi pret četriem. Un tādas lietas. Mēs ar tiem visu tas sabojāsim tā, ka riktīgi degs viss. Varbūt viņu arī iznīcināsim. Opā, beidzās, beidzās. Vai braucam pakaļ, kapteini. Nē, nebūt. Nu, kapteini. Ā, viņš mākoni uzpirda. Ej, tu nost, cik malts mākonis. Tā, atkal atzīmēsim viņu. Atzīmējām. Tikai kaut ko mēs lēni braucam. Tas pretinieks? Op, pretinieks! Tik padedzināsim viņu. Ak, jēziņu, man arī internets tad diezgan lago. Jā, tā redzam. Ā, mani jau tu dedzinā. Mēs krītam? Jā, mēs krītam. Te neko es nevaru izdarīt. Vai uguns? Uguns zēsāju. Kam ir aparāts? Tu var arī pa Voice chat runāt, bet es negribu vēl. Nē, mums tik pēc būs. Kur ir inženieris? Inženieri, nav čurku. Inženieri! Ai, paš. Nu jā, ar kad ar draugiem tur spēlē, tāpēc arī gribu. Vairāk ir patīkamāk, kad jūs spēlējat četratā, runājat un visi to zinat, un tur vēl nav nekas jābļauj, jākliec, tur jāraksta. Tā pasaka vienkārši mierīgi, tur pa Skype runājot, vai kaut kā citu, un pasaka jau salabo, un tur. Es nezinu, man spēle diezgan patīk. Tev visādi plāni ir, turtamenti, cik redzēju, bet nu jā, es tikai nesmu pats sāku spēlēt, bet nu, jā, un es domāju, ka ne tikai Let's Play būs uz šo spēli, nu ne Let's Play, bet gameplay, domāju, ka vēl būs vairāki citi. Es iekēru diezgan daudz spēles, nu diezgan daudz, nu pieteikumi kādus 3-4, un uz visām es domāju filmēt Let's Playus un gameplayus un tā tālāk. Tāpēc domāju video, ar ko man būs ko filmēt, nebūs tā kā tur viena spēle, domāju, laidīšu tur pa vairākām spēlēm, lai būtu interesantāk, ka man nepatīk viena tā spēle, varbūt iepatiksies otru un skatīsies otru, nevis tā kā gaidīs, ka mēs pabeigšu vienu, otru, trešu. Nē, tā nebūs. Tagad es darīšu daudz savādāk, vajadzēs arī. Būs diezgan daudz izmaiņu manā kanālā. Domāju, tagad piestrādāt pie noformējuma kanāla, kur nomaiņu. Lai skaistāk un daudz patīkamāk būtu. Un jā, tik mēs atkal meklējam kapteini. Ui, kapteini, kādu kapteini pretnieku? Ui. Tā, diezgan interesanti. Nu, ko atnāca, jā, pirmā levelē inženieri. Ha? Kas iku? Ev. Pareiz, ej prom, tiši. Tiši, davai, laidies. Tā. Jā, nevajag zūmēs vēl. Opa, reku pretinieks. Braucam pie pretinieka. Mēs esam zilie. Nu, krāsa zilē. Jā, krāsa zilē.
Bet mēs zaudējam 2-1. 1-2 pareicīgāk. Tur vēl viens kugis ir. Viņš mums no pakaļas ietrenējis. Nu, braucam ātrāk. Jēzus. Es nezinu, man davelko nedavēja, ka tagad davelko tiešām. Laižamies lejā, viņi tu ir zaudēs. O, pareizi ar pakaļu uzēdi, pareizi, kapteiņ. Nu, ko tu guli, kapteiņ, ja? Viņš brauks pie sava drauga, šauj pa balonu. Pareizi, nu nevis pa... Mudaks. Šauj pa balonu. Jā. Ak, jēzus, viņi pa mani šauj. Atklāt uguni. Pārlādējam ātri. Nu jā, mums arī te kapteinis tāds. Ā, pa mani jau es uguns metais. Nu jā. Pareizi viņi dara, bet... Nu kāpēc tu tāds lēns esi? Opā, ielagoja. Opā, ir, mēs to izdarījām. Jā, braucam tur. Kapteini, braucam. Kāds es teicu, uz ceturtās lodas. Es nezinu, kādā sakarā te var lodas izvēlēties uz zubiņas metā, bet es domāju, ka tas ir kaut kāds špīdrums. Bet, nu jā, jāpiestrādā vēl pie spēles. Bet, nu tādu bugu atklāt es neredzu. Un, piemēram, tikai tā šito, ko zungudas metāja lodas var nomainīt. Bet tas ir vienīgais. Tā, kur mums pretinieks pēc? Viņš nošāla pretinieku, vai? Interesanti. Tiešām interesanti. Mēs jau uzvaram 3-2. Jēj! Opa! Au! Izskrit no kuģa, te var izskrist no kuģa, bet nekas diši nenotiek. Ne tā kā, tu nomirsti nekas, bet... O tas klīns vēl neesmu tādus, piemēram, mēģinājis. Tagad es nevar tikt priekšā. Au! Kas tas bija? Ātri. Eju! Mehāniki! Ej labu, aps! Ā, murs! Nē, tā, mur pisies! Tā, un ko tu dari? Ot, inženieris, Hrienovs! Pēc, jau tādi inženieri man nepatīk. Es nezinu, kāpēc pirmā levela inženierus met pie mana līmeņa. Nu, mans līmenis daudz maz jau apiet spēlēt, kas un ko jādara, bet pirmie līmeņi dažu vispār neko nezinu, dažu līvo, bet kompjūters labāk zūta. You ing idiots. Tas ir mūsējais kapteins. Ah, you fucking idiots. Nu, ko tu kapteini guli? Nu, nepareiz.
es uzrakstu kādā vārdu, bet nu es tagad netaisos taisīt flamāru uz video. To var arī taisīt, kad nav video. Nu ko? Ups, nedek. Mēs tirpsīsim skalā. Nu jā, tā arī būs. Nu nafigā viņš brauc. Un pēc tam dirsās, ka mēs nemākam spēlēt. Nu visi kuģi tu neizināši. Ir. Mēs to izdarījām, kur nākamies. Re, kur brauc? Nu, nu. Uz priekšu ugunsmetējs. Ugunsmetējs. Es šauju pa balonu, jo tas ir vislabāks. Vislabākais veids, kā viņu iznīcināt. Viņu, protams, var salabot no jauna, bet ir daži knifi. O, uzsēžamies, lai viņu iegrimdētu pareizi, kapteini. Mēs tik paši nogrimsim. Jē, Jesus. Jesus Christ. Jesus. Ja viņš pats tik nogrims. Es viņu gribu dadīt. Jē, mēs to izdarījām. Un tas bija tāds maziņš ieskats. Buttering run? Paga. Ne, es neticu. Buttering Ram. Es ar viņu vakar esmu spēlējis. Jā. Tikai šoreiz tu citu spēlētāji. Abi uzspiedīsim. Katram laiku to var uzspied. Katram laiku. Visbiežāk arī dabūjam atpakaļ laiku, bet šoreiz es nezinu. Vai dabūsim, jo tu tādu komandu. Bija slikta rekurs, šis diskonektojies. Nu, varbūt šis. Ev! Opest, labi, tagad es pats nepamanīju tikko to, ka te tas, ka es esmu klanā. Labi, es tagad kaut kad sen ieteicos muļķības pēc, bet man skatās mani pieņēmi. Nu, neko. Nu jā, tas laikam arī būs viss. It kā pašu gameplayu parādīju. Ja kāds nebija pārliecināts, varbūt kādam arī lieki, varbūt kaut kas domā kaut ko citu, un beidu, kad saņemtu gifti, viņš nespēlētu, tāpēc, jā, visiem patīk mums skatīšanos, tas bija laikam no sākumajās, nu labi, es tagad nezinu, es neesmu piecēlēts tagad kaut kāds muldu neko, bet man domāju, ka drīz vēl būs vairāk let's play uz vairākām spēlēm, varu pieminēt tas, ka viena no spēlēm būs Five Nights at Freddy's. Es nezinu, kāpēc es to izdarīju. Labi, visiem čau!